Re! Viss ēters ir te! Visā pasaulē noturīgais organiskais piesārņojums ir aktuāla problēma. Dažādas ķīmiskās vielas gan no plastmasas produktiem, gan no rūpnieciskās darbības, gan nepareizas atkritumu utilizācijas rezultātā nokļūst apkārtējā vidē. Pirmo reizi Latvijā izpētīta noturīgo organisko piesārņotāju sastopamība Baltijas jūras reģiona apkārtējās vidas objektos un pārtikas produktos. Noturīgi organiski piesārņotāji ir vesela grupa dažādu savienojumu, kas ir toksiskas vielas. Mēs pētam šos savienojumus, lai saprastu, kādi ir riski sabiedrībai un apkārtējai videi. Izmetot mežā vai sadedzinot ugunskura atkritumus, apkārtējā vidē var izdalīties toksiskas vielas, kas nekur nepazūd. Arī rūpnīca attīrīšanas iekārts ar visām vielām galā nespēja tikt. Noturīgie piesārņotāji ir ļoti stabilas vielas, kas spēj bioakumulēties apkārtējā vidē un dzīvojos organismos. Piemēram, sadegot materiālam, emitējas apkārtējā vidē kaut kāda toksiska viela. Pēc tam tā viela uzkrājās zemākajā barības ķēdē, piemēram, tur planktona. Pēc tam to planktona apēd zivis un tā pa ķēdēm migrē tas savienojums. Bet ar katru ķēdi tā koncentrācija pieaug. Un galu galā tie piesārņotāji ir pārtikas produktos un pēc tam cilvēka organismā. Pārtikas drošības dzīvnieku veselības un vides zinātniskajā institūtā Bior Dzintars Zača vadībā pētīti simtiem šādi bīstamie savienojumi. Daļa no tiem pasaulē līdz šim nav nemaz tikuši analizēti, tāpēc šis pētījums ir nozīmīgs arī starptautiskā mērogā. Šajā te pētījumā tika izstrādāts metodes, kā kontrolēt šo piesārņojumu, kā atrast šo piesārņojumu. Un starp citu, netipiski un negaidīt augsti šo tā piesārņojumu līmeņu tika atrast zīdaiņu pārtikā. Tātad šis pētījums dod iespēju gan kontrolēt piesārņojumu, gan novērtēt produkcijas kvalitāti, tā skaitā pārtikas kvalitāti, ko mēs lietojam mūsu uzturā ikdienā. Tas ir ļoti nozīmīgi, lai izvairītos no ilgtermiņa sekām, kas ir audzēji, kas ir dažādas endokrinās sistēmas izmaiņas, kā tur diabēts un citas, kas ir saistīts ar šādu te piesārņojumu esamību pārtikā un apkārtējā vidē. Tomēr labā ziņa ir tā, ka Latvijā, salīdzinot ar daudzu citu Eiropas valstu industriālajām zonām, mēs dzīvojam salīdzinoši tīrākā vidē. Noturīgi organiskie piesārņotāji mūsu dabā ir mazāk apjomā. Jāņem vērā, ka tomēr Baltijas jūra ir stipri piesārņota ar noturīgiem piesārņotājiem. Un ir tāda starpība, ka Baltijas jūra stipri piesārņota, bet, piemēram, iekšējas ūdens tiltnes Latvijā nav tik stipri piesārņotas. Fona līmenī, mēs varam runāt par fona līmenī, bet tomēr pastāv arī iespēja, ka ir tas augtie kārstie punkti, kur tas piesārņojums var būt, paaugstināts. Nākotnē šis pētījums varētu kalpot par pamatu piesārņojuma līmeņa karšu izstrādēju visas valsts mērogā un pārtikas drošuma kontrolē. Ulds Birziņš, Dzintars Spriņas, Latvijas televīzija.